Laimīgu jauno gadu. Novēlu es Edvīns Puķe. Pašpasludinātais, pašpasludinātās Latvijas Republikas prezidents. Daudz man sekotāju jautājumu atbildu, kad beigsies lockdowns, kad beigsies pandēmija. Atbildot uz manu sekotāju jautājumu, varu noteikt, pateikt konkrētu datumu. Nekad, nekad neatgriezīsimies pie iepriekšējās dzīves. Jo vairāk ar katru piedrukāto palīdzības eiro pie pilnībā apstādinātas saimniecības neizbēgami sekos milzu inflācija. Tas ir viens no daudziem tautas laupīšanas mehanismiem. Mazliet pārfrāzējot Pliekšānu Jāni, Krišķa Rainis, kāds būs šis 22. Gads? Ja to nevedīsi, būs tāds pats. Nebūs tāds pats, būs vēl krietni, latviski sakot, sūdīgāk. Nāk atmiņā vecs anekdote, manuprāt, vietā. Indiāņu virsaitis Čingačguks, teiksim, jaungada vakarā, teica runu cilsbrāļiem. Brāļi, man ir divas ziņas. Viena slikta, viena laba. No kuras sākt? Nu, sāc ar to slikto, nu, lai jau ne. Brāļi, esam noēduši visus krājumus, visu bizoņu gaļu. Bizoņu baltie cilvēki ir izšāvuši. Ēst vairs nav ko. Ēst varam tikai sūdus. Jā, nu, tas ir ļoti slikti. Ļoti slikti. Nu, tā labā ziņa ir kāda. Sūdu mums ir ļoti daudz. Nevaru iepriecināt, nekas labs nav gaidāms nākošajā gadā. Tā kā apvienojamies kopienās, palīdzam viens otram, ar ko vien spējam, atceramies, ka mēs tomēr esam biedri viens otram. Bet kungi ir kur citur. Laimīgu jauno gadu. Un galvenais veiksmi. Jo uz Titānika daudziem bija gan veselība, gan nauda. Bet veiksme bija tikai dažiem. Veiksme jums!